Katrā ziņā ugunsgrēku skaits gadu laikā ir pāri pa 1000. Saku apmēram, tāpēc, kad ne katru ugunsgrēku uzreiz var pateikt, jo starp šiem ugunsgrēkiem, kurus izraisa smēķētāji, tie ir arī meža ugunsgrēki, tās ir sevišķi vasaras periodā degošās miskastes, kur varbūt izklausās komiski, bet no šīs miskastes pēc tam var aizdegties arī dzīvojamā māja un ir bijuši kad pat veikals. Tāpat tie ir kūlas ugunsgrēki. Kur arī zinām, ka kūlas sezonas beigās parasti ir tā, ka šī zāle ir ļoti sausa un deg pārsvarā ceļmalās, tātad tie ir no mašīnām izmestie izsmēķi. Un, protams, arī traģiskākie ugunsgrēki ir tieši dzīvojamās mājās. Un rēķinot pēc statistikas, ja skatās, tad apmēram trešā daļa cilvēku, kas iet bojā ugunsgrēkos, iet bojā tieši šādos ugunsgrēkos, kuru iemesls ir neuzmanīga smēķēšana. Šī neuzmanīgā smēķēšana ļoti saistīta arī ar alkoholu. Un visbiežāk jau ir tā, ka, ja mēs redzam, teiksim, pēc tā statistikas, ko mums ugunsdzēsēji, teiksim, ir, tad ir tā, kad ir dedzis dzīvoklis, kvadrātmetru, 2 kvadrātmetru, dedzis dīvāns, bojā gājas cilvēks. Tātad tas jau ir gandrīz 99% skaidrs, ka tur ir cilvēks ar cigareti aizgājis gulēt un iesnaudies. Pēdējā gadījuma aizdītajās brīvdienās bija Rēzekne, 3 cilvēki gāja bojā. Kur iespējamais ugunsgrēka iemesls smēķēšana. Un vakardien arī Rīgā gāja bojā viens vīrietis, kurš bija atrasts tika virtuvē. Viņš bija sēdējis pie galda. Reibuma acīm redzot, cilvēks iesnaudies, izsmēķis nokritis zemē. Un tur pie galda atradās sadzīves mantas un kaut kāda apģērba gabals. Šī cigareta ir uzkritus virsū, sākus gruzdēšana, aizdegšanās. Platība 2 kvadrātmetri, bet cilvēks gājas bojā. Tas ir tā specifika ir mazi, bet ļoti... Jā, nav jābūt noteikti lielai platībai. Ļoti bieži tā, ka tiešām, saka, šī platība ir burtiski pāris kvadrātmetri. Ir arī gadījumi, kad mēs saņemam informāciju no policijas. Tātad smēķētājs gultā, cigareta ir iekritusi uz šī sintētiskā matrača, ir sācies gruzdēšanas process, aizdegšanās pat nav bijusi, bet cilvēkam ir pieticis ar šiem dūmiem, kas ir radušies gruzdēšanas procesā, lai cilvēks iet bojā. Un šie ugunsgrēki, protams, ir traģiski arī ar to, ka pārsvarā tie izceļās arī naktīs, kad cilvēki guļ. Un tāds viens no traģiskākajiem ugunsgrēkiem ir bijis šogad, kad vienā ugunsgrēkā, kur iemesls bija neuzmanīga smēķēšana, gāja bojā 5 cilvēki.